sezona izdosies. Manā vērtējumā. Varēja būt labāk, protams, kā vienmēr. Nu, vairāk uzvaras, vairāk pozitīva emocija. Kā ir tā ir. Nākošu, kad būs labāk. Kāds no kārtiņu pastāst? Gadījās. Nav no vainas sezonā, es uzskatu. Saviem plusiem ar mīnusiem, bet nu... Tabulā jau vieta izsakās, 7. vieta. No. Latvijas futbola līdzinējai, mēs esam sveicināti Latvijas futbola virslīga 2012 pēdējā skārtas spēlē. Заработали и пропустили гол. Так, до этого Сконта очень осторожничала. Сейчас, конечно, у них добавилось больше уверенности. Не хватает немножко таких, скажем, нашего козыря
выхода из обороны в атаку через... Да, надо больше контратаковать, мы больше как-то хотим придержать мяч в середине поля, но и тут же его теряем, и поэтому Сконта так, может быть, таких суперопасных атак не создает, но, скажу еще раз, да, это наши... Мы теряем на этом свои сильные стороны, да. У нас быстрые полузащитники, быстрые... Есть нападающий, который убежит, но пока не получается вот этой вот контратакующей игры. Ну и Кейту хочется похвалить, да, Кейта Сомайла очень хорошо в подборе все мячи цепляет, разбирается один в один или даже с двумя соперниками. Sezonu varu izvērtēt tā, ka nebija no vieglākajiem, ja? Tā sezona bija kā pa Viļņiem, it īpaši vot, neizdevušies mums maija spēles. Ja? Bet cerēsim, ka tas mainīsies. Ja? Sanāk tā, ka mēs kā izbraukuma komanda, ja? Vairāk punktu saucam uz izbraukuma. Bet cerēsim, ka nākamgad mainīsim šito tendenciju. Bet tieši par rezultātu, ko mēs sasniedzam, nu, arī. Plus minus tā, kā pagājuši gadu, ja mums bija. Protams, žēl, ka kausa mums tā sanāca, bet arī cerēsim, ka šito arī mēs uzlabosim. Principi, ničīnī rezultāt zakonamērien, a pa hodu sezona tak получилось, что, наверное, мы заслужили второе место все-таки больше, чем Венспилс, поэтому и заработали его. Так что я, в принципе, доволен, и хороший сезон был, хорошая игра закончили. Ja vērtē sezonu kopumā, es domāju, ka es gribētu pateikties visiem tiem cilvēkiem, kas ticēja mums, kas pat visgrūtākajos brīžos bija kopā ar mums, ka varbūt turnīra tabulā gan punktu ziņā, gan vietas ziņā mēs gribētu būt mazliet augstāk, bet kopumā es domāju, ka mēs varam pateikt, ka mēs tīpaši jau otro sezonas daļu esam aizvadījuši veiksmīgi un arī šodien spēlē komanda parādīja labu sniegumu un centās katrā epizodē spēlēt uz savu spēju maksimumu. Protams, ka brīžiem pietrūk kaut kur individuālās meistarības, kas ir mums raksturīgs, kad kaut kur ir īpaši uzbrukuma noslēgumā mums pietrūkst varbūt līdz galam tādi individuāli spēcīgi izpildītāji, bet komanda kopumā parādīja labu pašapdevi un milzīgu vēlmi iegūt pozitīvu rezultātu. Tā kā gribu vēlreiz visiem pateikt paldies par sezonu, paldies par to, ka jūs ticējāt mums. Paldies arī tiem, kas mūs kritizēja un lamāja, jo tas mums deva papildus spēkus virzīties uz priekšu. Izmantošu izdevību, tā kā droši vien man vairāk tādas izdevības nebūs apsveicu, viss arī tojušies valsts svētkos. Un es tā ceru, ka mēs labāk ar stokli varēsim aiziet atvaļinājumu.